Čau, mīļie! Kamēr saulīte vēl nav norietējusi, ļoti spontāna ideja. Kamēr es cākoju un lakoju un taisīju sev jaunu manikīru, jā, es to daru pati, ļoti ilgus gadus. Es vēl ļoti daudz daru pati. Skatoties un sēžot patās pie loga debesīs, skatoties, es tik ļoti liela, milzīga pateicība notiek, tāda dziļa ieklausīšanās notiek, ļoti patiesa un īsta klātbūtne notiek manī, un es dzirdu arī citos cilvēkos, kuri dalās, kuri redz savādāk, kuri sajūt savādāk, kuri dzird savādāk. Tiešām ir šī sajūta, kad realitāte notiek uz citas laika līnijas. Un patiesībā, cik šī ir liela dāvana cilvēkiem šeit atrasties, lai šo visu pieredzētu, sauli, dabu, krāsas, skaņas, šo dzīvīgumu. Tādu vairāk nekur nav. Tas ir ļoti skaisti. Tāpēc gribās lasīt grāmatas, ko es arī daru. Gribās meditēt, gribās klusumu. Es to arī daru, un man ir tāda sajūta, kad, varbūt, kad tevi arī ir tāda sajūta, kad sen nav bijis tāds īsta un patiesa, tā nav vairs atļauja, man vispār nekam nekas nav jāļauj. Tas viss jau notiek, ko es vēlos. Kad es varu neko nedarīt, kad es varu veltīt laiku sev, kad es varu baudīt to, ko es redzu savām acīm, kad es varu, un es to arī izvēlos, un cik ļoti viss notiek tieši tā, kā tu vēlies. Saliekās, sakārtojās. Tas ir tik interesanti. Tas ir cits maiss, citas sajūtas. Viss ir cits. Vai jūs arī kaut ko citu novērojat, sajūtat, dzirdat? Notiek visādas interesantas sinhronizācijas, skaitļi, notikumi, kas atsaucas šeit riņķī apkārt un saka, ka super, dari, ej, pieredzi, mēs esam kopā ar tevi. Tas ir ļoti forši. To sajust, next level. Un ko es vēl gribēju pateikt? Nav vairs nekādas vajadzības uzturēt absolūti nekādu drāmu. Un ja tu saproti, ka jebkurā situācijā, kas notiek, spēj viņai ieraudzīt ieguvumus, ka es negribās neko pilnīgi absolūti pierādīt, censties. Tas liekas tā kā tāda mans bērnu teātris. Tā vispār ir ahujiena. Viss ir ahujiena. Tikai tā es arī izvēlos uz priekšu, lai viss ir ahujiena. Un viss arī tā būs. Tāpēc, ka es pat tāda esmu. Un tāds kāds katrs ir, to viņš savā dzīvē arī piesaista. Pareizi.
pilnīgi savādāk, bet tik baudpilni un tik kaifīgi par visu, kas notiek, tā vēl nekad nav bijusi. Un tas dod tādu iedvesmu, tādu motivāciju, redzēt cauri, iet, izzināt, paplašināties, mācīties, jā. Un arī ir mērķis mācīties. Man arī vajag mācīties un izzināt pareizi, lai paplašinātu, lai paplašinātu savu redzējumu, savu nodarbošanos, savu pašrealizāciju. Un es zinu, ka tas ļoti, ļoti daudz man dos, un es ļoti pateicīga. Vismīļie, ja jūs vēlaties, jūs varat droši dalīties apakšā zem šī video. Kā jūs jūtaties? Kas ar jums notiek, ko jūs novērojat, un vai arī ir savādāk, vai arī ir dzīvāk, patiesāk, foršāk, iedvesmojošāk un tādā iekšējā sajūtā diezgan lielā tādā sāzemējošā mierā un pieņemšanā. Vienkārši unikāli.